Es jau biju aizmirsis, kā tas ir sēdēt pēc hokeja spēles sastrēgumā, braucot prom no arēnas Rīga pēdējo reizi pret Zviedriju, vai ne? Mēs to piedzīvojām kopā. Mēs ar kājām gājām. Ā, tad mēs gājām ar kājām, tad mēs bijām gudrāki. Mēs zinājām, ka būs korts, jo mums jau bija pieredze. Nē, mums nebija stāvies pie arēnas. Mēs vienkārši bijām nabadzīgāki, mēs nevarējām atļauties samaksāt par stajanku. Stajankas vienkārši nebija, tas bija pasaules čempionāts hokejā. Mm. Labi. Es gribēju atvainoties. Atvainoties, ka mēs nedaudz nokavējām ieplānoto sākumu. Pagaid, no ja hokejas laikā būtu, kā saka, sakārtošu uzvaru, mēs jau te pilnīgi citā laikā. Somijas vai Latvijas? Latvijas. Face of podcastiņu tiešraidi pēc pārbaudes spēles hokejā starp Latviju un Somiju. Toms Prāmnieks, tehnicis ir ierindā. Tehnicis sasveicināsiet autu. Sveiki, es redzēju tikai no spēles kopā 6 minūtes. Jo? Absolūti. Es biju uz pirmsrādi dumpis rītā pieejams TTV+. Nu, darbiņš respektīvi. Nu, jā. Darbiņš patraucēja. Kaspars Diviņskis ar jums kopā un, protams, Čomiņi no BCF. Prieks ar jums satikties ir atkal tiešraidē pēc hokeja spēles. Es esmu nosalis, pie ledus bija augsti. Es zinu, ka jūs ar Masairsku priecājāties un vēl pirmsspēles studijā tā lepni paziņojāt beidzot hokeja spēli, kur var žakitē un kreklā komentēt, nevis jakā. Jā, tas bija tik skaisti. Tā bija labi. Bet jums interesanti. Tas pēdējais kadrējums iztiesa, kad iestums stūrītīja to banner fonā kopā cieši saspiedušies. Tur jau nav daudz vietas, tur jau baigi savādāk nevar izvērsties. Šīs man pat ir diezgan daudz, cik mēs tur dabūjām to telpu, jo galds ir cits nevis, tā kā iepriekš bija, tur bija tās platas. Ah, tur tik lielā galda standartā, jā, es īstenībā tikai tagad labāk nekā bija pirms gada, es teikšu, tā. Ir uzlabojumi. Nu, solis uz priekšu, stāvēt uz vietas, tas pats, kas atpakaļ iet. Prātīgi. Baigi, prātīgi. Vakaro šitāds te paras pēdels nāk ārā, iedomās, kas čempiju notiks. Tieši mēnesis līdz čempim. Tieši precīzi mēnesis. Jā. Apaļš mēnesīts. 11. Sanāk Latvijai pirmā spēle. Čempis 10. Sākās. Jā. Nu ko, sākumā par pašu spēli laikam. Pirmais periods. Likās, ka Somi no divām iespējām divas gols paņēma. Labi, pats sākums Somi izskatījās tā kā drošāki. Jā, bet tas bija, nezinu, divas minūtes. Man liekas, tā kā jau kaut kā ceturtie virknējumi kāp uz ledus, tad tā spēle jau tā kā izlīdzinājās. Un man liekas, pirmajā periodā likās, komandas tā kā mēģiniet uz priekšu, un ja īsti nesanāk, tad labi, tad mēs te atpakaļ uz vidus zonu. Bišķiņi atkāpsimies, neko lieki neriskēsim. Zin, kāpēc? Pēc pirmā perioda man vismaz bija sajūta, ka būs, nu, neteiksim, visi slikti, bet nu, jā, nu šodien nebūs. Būs sarežģīti. Nu, zin kā, jau pirms spēles, kad tu skaties, un cilvēki tur zvana un prasa, nu kā tur būs. Un es saku, nu kā, mūsu studenti, viņiem ir labāko līgu, labākie leģionāri. Nu, tur var visus pēc kārtas, tu sauc, nu, tur baigie meisteri. Liekas, nu, okay, viņiem tur procesa sākums, mums atkal tur vai ne tur džeki sitās un ņemās, bet, nu, meistrība ir meistrība, nu, to tu nevari tā noskriet. Noskriet, labi. Un jā, nu, beigās es biju patīkam pārsteigts, otrais periods Latvijas ties labāk. Nu, atsevišķi periodu beigas, kur mums iesēdāmies normāli, bet pasies kā bloķē tā, ka pabeidz iespējams cilvēki sezonas. Un trešo periodu mēs arī vinējām. Tā kā tādā ziņā tā enerģija bija. Es nezinu, protams, kādas tur slodzes un kādas tur, nu, status bija Somiem, bet overall bija okay hokeja spēle. Es labprāt gribētu redzēt arī rīt. Viņš tur drīkst izslēgt arī skaņu. Es domāju, ka bet, nē, tas man telefonā aizgāja. Okay. Es atvainojos no sirds. Jā, viss kārtībā. Nu, lūk, un es biju patīkam pārsteigts. Man joprojām, protams, topā ir studenti. Studenti spēlē krūta. Man viņi patīk. Un studenti uzbrukumā, studenti aizsardzībā. Viss vienalga, kur studenti tur rāda, viņš ir labs. Viņš ir viss, viņš ir kārtībā. Man viņš spēlēs izlasē, ticamā, ka nē, bet es varēju būt, ka tur kaut kas sazīmējās. Šodien, starp citu, pēc spēles preses konferencē es izvilku lielo žēburtu no savas kabatas un iekāpu žurnālistu. Es uzdevu jautājumu preses konferencē. Es domāju, ka visi jāņem jāfilmē, jo tā jau nenotiek. No kāds bija jautājums? Es pajautāju Harim, kurš no jaunajiem, kam ir pirmais pavasars izlases, lielās izlases rindās, vai ir kāds, nesaucot uzvārdus, kas ir izdarījis, nu, patīkam viņu pārsteidz, respektīvi spēris soli tuvāk pamat sastāvam. Harijs Vitoliņš nodemonstrēja, ka viņš ir augstākās klases preses konferenču dalībnieks.
un atbildēja garu uz manu jautājumu, neatbildot uz manu jautājumu. Politiķis. Tātad balva gada žurnaļuga ir atvērta. Es domāju, ka gada žurnaļugas kandidāts 100 punktu mums šeit ir. Vienkārši. Nu tā, ka, un, zikam, un tas timings. Presim principā iet uz beigām. Nu visi jau kaut ko. Visi jau gribēt prom. Visiem Hohmas jau ir pastāstījis. Ir izmetis savus joks. Visi ir bijis. Un tad tāds viens brīdis. Manais muguras, viņš tieši sēž un uzreiz, man, es pat nesapratu, tiešām paciela roku, man liekas, tu vienkārši mauci. Un es domāju, paga, pa kur mans telefons? Garu jautājumu pateic, pat nepagūšu. Šņā bija tiedzēt, tur lai siltāks būtu. Nē. Blašķīt bija līdz. Kur Matuls atkal alu dabūja? Vēču. Pirms spēles alus toču nebija. Parādījās Matuls. Apīts tu viņam iedevi. Viņi nevēl kārā, pirms kā Matuls nav atnesis. Nu, tas ir atnācis. Tad ir, nu, tur viss normāli. Bet labi, tas, ko es gribēju pateikt, man no jaunajiem šodien, man Fēliks Gavars patika visvairāk. Gavars krūts. Gavars bija nenormāli aktīvs. Viņš bija Gavars Buncis un, kas viņam bija maini? Marens, laikam, spēles sāk. Paldies! Spēles sākumā bija Marens, mačam turpinoties, hokejistiem gūstot savainojumus, Marens noplīs, bet tas virknējums, pirmajā trešdaļā Gavaram bija tas tā labā metiena pozīcija, kur viņš arī labi uzmet. Principā, viņam vien bija tā riktīgi labi tā pārēja, kur viņš uzmet tā, lai nu, ja vārtsargs atcita, viņš atcita ar kājasargu sev vārtu priekšā, kā arī notika. Atkārtotais metiens nesanāca, nu bija vēl viena laba izdevība, un pēc tam spēles laikā arī. Nu, viņš bija uz ledus, viņš darīja lietas. Viņš ir, bet viņš zikā, spindus, viņš pirmajā spēlē, piemēram, Gavars, viņš bija trešajā maiņā, tur bija maiņa Laviņš, Skrastiņš, Gavars. Otrajā spēlē, nu tur viņi īsties superīgi, Gavars iemet pirmo golu un tā tālāk, tā Austrija. Otrajā spēlē viņi ielika pirmajā maiņā Bukarta vietā ar Batņu un Krastenbergu. Tur viņš pazuda bišķiņ tajā. Tāpēc, ka Batņa. Nu, Batņa paņēma šovu sev. Viņš šo, bet Oskars veicīt. Tur viens moments. Redzē, ka viņš Helēniusam iedēja iekšā. Kroč, viņiem ir super talants jaunais. Viņš spēlē ar Batņu vienā komandā, konta Helēnijas U20 spēlē un arī Jukuri tā spēlē un tā tā. Un Helēnijus, principā, viņš savaino Krastenbergu, nu, sadursmi par epizodu, ne? Jā. Mātņi ierauga viņu savu komandas biedru, ne jau bijušo. Tā kā torpēda, deng! Un 17 gadnieks, Nu, tur varbūt ir bijis jau dziļāks bijis, bija tāda iespēja. Arī būtu, ka viņš nezina, varbūt tur Kedas bija kaut kur noslēpis viņam vai kaut ko tādu izdarīt. Izdērs to atverto dziru Mercedesā, pa ko man stāstīja. Bet zin, kādu leveli ir sasniedzis Batņa? Ir tie hokejs, tā, ka viņš ir uz ledus. Tu uzreiz redzi, ka viņš ir uz ledus. Ne tikai tāpēc, ka viņš ir liels. Agrāk nebija tā. Atceries Batņa Dinamo laikos. Tas tā kā savā laikā Janka Tim, kur Olimpijākos krosiņu no trojkas līdz trojkai skraidīja. Viņš agrāk tikai skrēja. Tagad viņš apspēlē. Viņš apspēlē uz zilās līnijas. Viņš velk rīņķus, lokus vairākumā. Nu, tas ir cits cilvēks. Zini kā, un mēs jau pagājušo gadu runājam, ka viņš ir cits cilvēks laukumā. Nu, tā kā viņš ir kļūst par hokejistu. Nu, tā kā. Bet šitā sezona, what? Un tad skaties, ka viņš ir tādu pārliecību spēlē, zin, kad redzi, ka cilvēkam ir noticējis. Nu, ka viņš uzreiz, nu, viņš droši, jā, šī ir minātārši, viņš tik droši jūtās. Izņemot intervijā, viņš baigi neko tev negribēja. Ne, zin, kāpēc bija baigi slikts taimings ar viņu intervijai. Es nezinu, kā vaina tā bija, bet... Kāds ir jāvaino, bet es vēl nezinu, ko. Okay. Sevi es negribu vainot. Bet tā nevarētu būt tikai gaidīt cilvēkus. Es tikai gaidīju cilvēkus. No, okay. Jā. Viņš atnāca. Viņš tika norauc no trases tajā brīdī, kad viņš bija sācis jau vilkt spēles formu. Tāpēc viņš tā, un davai baigi ātris jau tā kā es sācis ģerbties. Viņam ir jauna draudzene. Es nezinu, kā hokejs ģerbjās. Zin kā. Viņam ir jauna draudzene, viņam ir... Dzīvies augšu. Jā, viņam ir interesi pēc, viņam neinteresi. Tāpēc viņš intervijā neko nepateica, jo viņš gribēja pēc iespējas ātrāk tikt atpakaļ ģerbtuvē. Tas bija pēc iesildīšanās, tāpēc viņš bija bišķi iesvīts. Viņš man saka, zin, ka es esmu sācis ģērties, davai ātri to daram. Es skatos, viņu tev taks viedri papīja. Kā tu ģērbies? Bet, man liekas, tāpēc... Nu, kā tu pats zini, pēc... tu nezini. Nezinu, tur tā liekas. Es nezinu, tieši tā. Kad es kaut ko fiziski darīšu, tie ieeja dušā, tu vienalga, kas tam vēl drusk kādu laiciņu svīsti. šitais tem. Ok, labi. Bātņi labs, Gavārs labs. Kas vēl mums patīk šodien baigi? Nu,
teiksim tā, man patika gan Lāviņš, gan abi divi Bergmaņi, kā viņi bloķē, kā viņi strādā, kā viņi sita cilvēks laukumā. Nu, viņi zina to, ko viņi tagad var izdarīt, ko viņam vajag izdarīt. Bet īstenībā, ja skatās, piemēram, tiem pašiem aizsargiem, nu, skaties uz, teiksim, tu sešinieku šeit mierīgi var braukt uz čempionātu. Nu, esam sešiem diezgan droši jā, no šiem astoņiem. Diezgan droši. Un tie divi vēl kandidāti. Protams, ka piebrauc vēl un tā tālāk. Bet, protams, tie jaunie džeki, viņi nekrīt ārā šodien. Ralfs Bergmanis, Arvils, labi, viņam pieredze izlasē ir, vai ne? Komuls, viņš, teiksim, tādā ziņā nekrita ārā ar to, ka viņš, nu, teiksim, neko nesavārīja savā laukuma pusē. Kaļķis golu iemet. Kaļķis iemet tādu golu tur, kaut viņš, bija viņš bija tik priecīgs. Viņš bija tik priecīgs. Gaņot ripiņu. Es zinu, ka viņš ir pēdējo reizi vispār, nu, klubu sezonā iemetis vairāk kā vienu golu. Gadu laiku šogad Francijā viņam arī bija viens gols. Jā. Ja domājas, tad būtu sen. Viņš bija tik laimīgs cilvēks gustot vārds. Es klātienē sen nebija. Viņš šodien pienāks. Trener, es rīt nespēlēšu. Es zinu, man šodien viss pietiek. Es zinu, ka pēc zostā kritiens, es rīt varu nespēlēt. Bet zin kā, nu tā arī, tu skaties, tiem, no, Komulam tur bija viena iespēja, viņam vēl bišku smukāk būtu Bātņu ielietas. Nu, tā kā bišku tuvāk uz nūjiņu. Viņš arī varbūt, nu tur bija vispār vārdu gūšanas iespēja. Nu, viss izskatās tik organiski, tik labi kopā. Par ko man ir bažas? Par Mareni? Jo tā, kad Haris pateica, ka tas celis pēc tā bloķētā viņam aizgājas ir. Viņam tas celis, es saprotu, ka ar celī, nezinu precīzi, kurš tas bija labi aizēja kresēs, bet viens esmu tāds, ka jau nu, reanimēts tik tālu, ka liekas, ka šis jau ir wow, kā viņš tagad šitā močī. Tas stikla celīts. Nu, nav stikla, viņš stikla. Tā dabūjis jau iekšās pa to celīti, ka tur, zinu, no tā rauda, bet viņš jau salocīs, liekas. Un tagad arī, nu, ka viņš ir, nu, es ļoti ceru, ka viņam viss ir daudz maz okei. Okay. Jā, divi spēlētāji šodien guvs savienojums, Marins un Krastenbergs. Krastenbergs bloķējot pa potīti, atrāva riktīgi, un nu, es redzēju, kā viņš gāja kliboju uz ģērtu. Nu, tas ir. Nu, bet nē, nu, neizskatījās labi. Viņš arī mēģināja pēc tam vienā epizodā, viņš mēģināja tad, kad bija Dedri. Krastīs jau dabūja iekšā no Helenius. Pareizi, jā, viņš dabūja no Helenius iekšā. Bet viņš mēģināja uzkāpt uz ledus. Nu, jā, viņš mēģināja pēc vienā pauzītē. Nebija pēc tam ar tādu ledus milzīgu potīti aizklumpuroju uz ģērbtuvēm. Un kā ir parasti hokeja spēlēs? Hokejists, ja piemēram mača laikā gūst savainojumu, ja viņš var, viņš atgriežas atpakaļ, nu jau ielas drēbēs pārģērbies, nu, viņš turpina skatīties spēli, turpat no ledus līmeņa. Krastīs neatnāca atpakaļ, Krastenbergs nebija atpakaļ. Tā kā, tur arī, man šobrīd bez nekādas papildus informācijas, jau Vitoliņš arī neko baigi daudz pēc spēles nepastāstīja, varbūt rīt. Rīt, no, rīt uzzināsim, jā. Rīt mēs uzzināsim. Būs jautājums, ka neko netiks. Viņš atbildēs tā, kā tu tagad atbildēji. Man bija vēl viens jautājums, starp citu sagatavots presenē. Nu, stāst. Bet es jau jūtu, ka tur visi žurnālisti grib tik prom. Komuls vai Gromuls? Šitā bija vienā brīdī. Es jau biju Austrijas spēlē, kad Baķi atdod piespēli. Nu, otrādā, ka Komuls dod Baķiem, un tad tāds Komuls, Gromuls, Baķi. Zini, šis galvām būs sāka veidoties vienā brīdī, ka liekas, paka, kur es esmu tagad. Labi, mans otrais jautājums, ko es biju sagatavojis Harim, kāds ir viņa domas par to, ņemot vērā, ka visticamāk vairākā puse no tribīnēs esošajiem skatītājiem nevarētu nosaukt visus hokejistus, ja viņiem parādītu fotogrāfijas ar to, ka ir izpārdot arēnu. Un ka nenormāls atbalsts. Nu, es biju par to, ka cik liela interese mēnesi pirms čempionāta, ņemot vērā, ka šis nav visticamāk. Puse no spēlētājiem nebūs sastāvā braucot pasaules čempionātā, gribēju, lai viņš bišķiņ tā kā paslavē Latvijas hokeja līdzi par to, ka mēs esam piepildījuši arēnu pārbaudes spēlē. Man liekas, arī pagājušajā gada čempionāta laikā tu varētu atrast cilvēks un rādīt bildes un prasīt, kas tas tāds. Nē, čempionāta laikā gan es esmu pārliecināts, ja cilvēks ir arēnā un viņam parāda. Tu, jūs domājat, jūs tiešām domājat, ka nē? Pagaidu, neatceries veiksmi, tu ici prāts. Artur Žagariņš. Bet viņi nebija... Žagariņa dāma 100 punkti nebija klātienē aizgājis uz vienu hokeja spēli. Labi, es neteikšu 100%. Es zinu, ka man bija cilvēki blaks, kurus es biju paņēmis līdzi hokeja spēli, kur toču nevarētu nevienu nosaukt. Ai, ja būsim godīgi, hokejs no marketinga viedokļa ir sarežģīts produkts. Ir grūts, viņš jā. Ir grūts. Viņš ir ķiverē. Vārtsargs vispār. Es atvainojos, es eju pa ielu. Bat! Un dzēr pa brīvu šotus.
Oskara vārdā. Tas bija tik labi. Es taisīju bildes, es liku to kolaciņu iegriezt. Divi cilvēki, ar kuriem es zinu, ka mēs izslīdēsim ielās pasaules čempionāta laikā. Ir divi cilvēki, ar kuriem es to gribu darīt. Viens ir tehniķis, tāpēc, ka viņš bišķiņi izskatās pēc batņas, un tad, kad vecrīgi ir sametusies, viņi uzskata, ka viņš ir batņi. Un nu kā man jāzauk, man kepons jāzauk un viss? Kepons masāli. Ar masāli arī dzērienu parasti nav jāpērk. Tad jā. Kāds par to vienmēr parūpējās. Jā. Tā, Lozana 3-2 ir vadībā. Bija 3-1. Kas notika? Iemet gol. surprise. Man fuck. Klausies, mēs tā kā priecējāmies par tiem studentiem, bet šodien spēles laikā es iedomājos. Bet tie studenti jau pa lielam ir tāpēc, ka mūsējie šausmīgi daudzi turpina cīnīties par tituliem un trofejām Eiropas pagaidu. Dažādās līgās. Kā teica Jānis Mantuls Gints Meira, ka taču arēnā bija. Ja Gints Meira jau ir izcīnījis trofeju. Pa kādu balvi? Jūs jau nedzirdējāt, jums bija austiņas. Viņu sveic. Viņu sveic kā regulārās sezonas. Spilgtāko. Nē, nu, noteikti, ka var skatīties, ka no tā viedokļa mums it kā nav, kas spēlē, bet pašā laikā, es nezinu, var jau Skvorcels jau, piemēram, nav. Rihardiņš stāvēja. Rihards, viņš jā, es nepārāk labi izteicos par viņu translācijas laiku. Par Rihardu? Jā, viņam viņš uzreiz šo nāca. Nē, es jau dzirdēju, man jau čomi teica, ka tu man pa bezdarbnieku nosauci. Par bezdarbnieku nosauc. Tu biji bezdarbnieks. Nē, tu biji, pēc tam bīlē, tā tu biji. Nē, tu aizmirsi influencers pa vidu. Tiem, kas varbūt neredzēja prāmnieks, Richard Bukart nosauc par bezdarbnieku. Jā. Bet viņš bija bezdarbnieks. Tu piefiksēji ekrānā tajā brīdī, kad Richards Bukarts tika iekadrēts un tika parādīts. Viņš tā smaidīja. Es viņam pateicu, sāc māt. Viņš ko? Sāc māt. Un viņš sāk māt. Bet nē, bet es pateicu, ko nākamreiz pateikti. Bet zik, viņš māja vienkārši. Nu, tu iedomājies, bet, tu skaties, hokej, tev kaut kāds džeks, kur kaut kāds redzēs, bet sāc māt. Nē, bet, why not? Nē, bet viņš uztaisīja židāts acis. Es vēl es pateicu pasmaidu arī. Jā, bet sanāk, viņš ir influencers. Es nākamai ar... Es nezinu, vai man vajadzētu šo labot. Nē, tev vajadzētu labot. Jā, izlabo. Lūdzu, izlabo. Mēs sarunāsim, lai Rihardu atkal parāda kadrā, un tajā brīdī tev ir... Es gribētu atvainoties. Vakar Rihardu nosauc par bezdarbnieku. Viņš nav bezdarbnieks, viņš ir influencers. Davai, sarunāsim, lai viņš tikai stāv tur pie apmales un māja. Galvenais, lai viņš māja. Pasirašu māju, un tad es tikai tādas sāku runāt. Jāpastāst, kas ir kāda preca, ko viņš ir pēdējā reklamējusi, lai viņi, nu, tā kā atnest viņam uz arēnu un iedot. Un teikt, nu, man liekas, tā bija... man liekas, tā bija tā sejas masāža. Face of kaut kādu vīpeli, mums nav kaut kas ar Face of logocīti. Mums ir dināmo kraklu. Jā, to viņam vajadzētu izdarīt. Tavu kraklu. Tavu uzdāvinā to kraklu. Jā, to... Jā, īstenībā, jā. Reku bija jautājums, kad pēdējo reizi trīs labroči spēlē vairākumā. Es pieņemu, ka tas bija tad, nu vienkārši tie ir Andersons, Ega, Laviņš. Jā. Es pieņemu, ka tas bija tad, kad bija brāļi Bukarti un Jaks. Ātrais minējums. Baidzētu būt, ka viņi kaut kad ir mēģinājumi. Droši vairāk, vien, no... jā. Jā, jā, tas jā, tā vajadzētu būt, ka viņi ir kaut kad spēlējuši. Cik bija šodien skaitliskā vairāk mums? Es vairs neatceros no galvas. Četri bija, ne? Trīs vai četri, man liekas. Jā, man liekas, ka četri. Neizskatījās labi. Nu, bet labi. Nu, bet. Cīvs. Atbrauks Balceris, atbrauks, vai ne? Jaks skaitliskajā vairākumā. Jaks jau tomēr iepriekš skaitliskajā vairākumā. Čāls Freibers nebija spēlējis kopš nolēm laikiem vairākumā. Tā kā, ja Uvis Jānis ieradīsies no Floridas, nu, tad arī vispār... Neieradīsies. You never know. Līgums viņam ir. Zemgum gan nav līgums. Nē, es vienkārši domāju, ka Florida turpinās spēlēt. Nu, jā, varētu tā būt, jā. Labi, šodien, ja mums jāsaka. Ir, mēs varam tā kā sagot līdzi dienu no dienas, kā mainās mūsu sajūtas par to, vai Girgensons būs izlasē vai nebūs. Es lieku, ka nebūs. Es neredzu arguments, lai viņš brauktu. Viņam vajag līgumu, viņam nav līguma. Viņš jau pagājušo gadu neatbrauc čempionātā ar līgumu. Tad šobrīd es teiktu, ka viņam to nevajadzētu darīt. Nu, tīri es tā viņa vietā tā nedarītu. Man kaut kā šodien esot klāt pizlas, atkal likās, ka būs. Es nezinu, kāpēc. Es noticēju. No Haris, īstenībā arī Haris ir tā, ka, Haris Viltīgs, tā, ka mēs mēsāk. Novembrī satikām, viņš teica, jā, ne, Elvis arī būšo tā, un mēs ar Edžu sēžam, kāds Elvis vēl. Mēs rīkins. No, jā, prieš kam Elvim braukt uz čempionu. Bet redz, ka Elvis būs.
Un es biju pārsteigts. Es biju pārsteigts, ka Elvis būs. Nē, labi, Haris jau teica, ka viņi, tas gan man liekas dīvaini, viņš ar Girgensonam zvanīsim tad, kad sezona beigsies. Viņiem sezona ir beigusies. Zini, ka spēles vēl ir jāizvada, bet sezona ir beigusies. Bet arī zini, ka man kas, piemēram, liekas, un tāda mainticība liek. Nu, kāpēc tu nevar laikus sazvanīt cilvēku un izrunāt, klau, ja jums notiek tā, vai tu brauc, ja tu nebrauc. Nu, tu padomā pie sevis un pasaki. Pofik, jūs tur spēlējat, joprojām citaties pa play-off. Man tev pēc tam ir jāatgādina. Tu man šodien piezinīji. Es nevaru tagad teikt, bet tev pēc pārēdes man jāsaka, ej, tu pārēdes laikā teici, pasaki par to, kas tev šodien piezvanīja. Vienkārši atceros, ka man tu biji par vienu zvanu jāizstāst. Ok, tas ir drīkst. Bet ar vienmēr saku, vienmēr Somija good bija... Stuff. Es good stuff. Good podcasting. Kurš tas bija hokejs, bet vienā no pasaules čempionātiem, pat Somijā, ka bija Dallas izskrita no play-off, un viņi jau zināja, ka viņiem brauks aizsargs palīgā. Viņi play-offa laikā piezvanīja un paprasīja, vai tu brauksi, ja jūs izskatīsiet. Viņš pateica, jā vai ne? Nu, varbūt, pateica, jā. Haris tā nedara vienkārši. Nu, zinu, varbūt... Nē, nu, bet man vienkārši liekas, ka nu, tu taču vari to izdarīt. Nē, respekt, Hokeja federācija strādā ļoti labi, spēlētāji piesaista visu to marketingu, to, kas kurš saka jā, kurš saka nē, un kur var vai nevar. Tur visi forši, bet man vienkārši liekas, vai tā nav kaut kāda lieka mainticība par to, ka mēs neprasīsim, kamēr nebūs skaidrs viņa sezonas liktenis. Nu, varbūt viņš vienkārši uzzinīt, čau, kā iet. nu. Tagad ir skaidrs liktenis, Elvim taču varēja piezvanīt mēnesi pirms sezonas beigām. Viņam ar sezonā nav beigusies. Balcim arī pie... No, Balcim ar sezonu skaidrs, ka beigsies līdz čempim. Bet tā, pak man jāiet paralēli paskatīties, kā iet... 3-2. 3-2, jau tādām, jā. Vai Girgensons pagarinās ar Buffalo drīzāk ir aktuāls jautājums? Es domāju, ka tagad ir atkal aktuālāk šis jautājums, ka tieši ar Buffalo viņš varētu pagarināt. Tā komanda ir cerība. Tā komanda ir cerība. Ir skaisma tuneļa galā beidzot, bet viņiem... Ne, okay. Bairams ir labi, bet vēl vajadzīgs akcentiņš ir tāds spilgtāks. Okay. Rekord. Dāvidam ir viedoklis. Girgensons nav tāda liela zvaigzne, lai baigi pārdzīvot, ka viņa nav, un arī tas, ka viņš dzīvo Amerikā, Latvija viņam kā mājas. Tāpēc ļoti daudz hokejas nedzīvo starp sezonā Latvijā. Nu, labi, es neteiktu, ka ļoti, varbūt ļoti daudz ir pārspīlēt, bet ir hokejas, kas nedzīvo starp sezonā Latvijā. Girgensons labi, nu, viņš ir Cik 12 gadu NHL? Viņam nevarētu, labi, ne, viņam nav visgarākais. Bet, nu, viņš ir stabils NHL džeks. Kad Zemgus Girgensons, piemēram, ir pie apmalas ar ripu, tev nav tā kā skatoties spēli, mīzēns, bļēviens viņam tūdaļ to ripu atņems. Zin kā? Viņš zin, ko viņš dara. NHL, viņš varbūt nav vadošais pat, bet arī viņu ieliek pirmajā maiņā, viņš sāk krāt punktus tur ar cilvēku. Jā, viņš arī viņu ieliek pirmajā maiņā, viņam aizgāja punkti. Kā saka, cilvēks ar kokainām rokām pirmajā kārtā nedraftē, grozies kā gribi. Lai, viņš ir tik vislabāk, vai Bļugaram ir lielāks līgums? Elvis? No uzbrucējiem. Mās, ka Girgensons ir vislabāk apmaksātais hokeja uzbrucējs Latvijā. Zin kā, un man vienkārši liekas, ka tāds spēlētājs, kur tu paņēmi, mēs zinām viņa kvalitātes mazākumā. Piemēram, šodien mazākums arī kā mūsējā nospēlē nobluķē visu, ko vajadzēja nobluķēt un izdarīt. Ja mēs tur ielaist goliņu, čičing, minus divi, titing, aiziet tālāk. Vienkārši tās spēles epizodes, nu, viņš ir NHL, Džeks, viņam miljonus maksā. Mums viņš nav vajadzīgs? Ir vajadzīgs. Bullshit. Mēs nevaram tā dēlties. Bullshit. Mums viņš ir vajadzīgs. Tieši tā. Te, kur mūsu ilglēcīgais skatītājs Kalniņš rakstīja, Girgensona vārds nebūs iemūžināts Sabres arēnā, tad veltīgi spēlē Buffalo. Es domāju, ka viņa bankas konts saka, ka nav veltīgi spēlēs Buffalo. Nē, es gribētu spēlēt Buffalo. es viņu vietā gribētu būt Buffalo. Kārtībā. Bet, nu, zin kā, kas mums vēl nav pie arēnas griestiem sakarināti cilvēki? Mums jau daudz nav sakarināti. Četri ir tikai. Jā. Artūrs Irben, Sergejs Žoltoks, Kārlis Krastiņš un Helmuts Balders. Mhm. Kaut kad bija Sandis Ozoliņš ar klubu krāklu, bet tā vairs nav. So sad. Masā, kurš ir nākamais, kuru krāklu tu tur gribētu redzēt? Bāķi. Viņam karjeri jāpabeidz, sāksim ar to. Masāļskis tu gribēji teikt? Nē, es pieņemu. Sāiski būtu pelnījis iespējams. Jā. Es jau teiktu, skatos tiem baneriem, tas ir milzīgi, tur šo tik daudz sakarināt. Tur, zin kā, nu tādu. Nekādā cits jāceļ augšā un jālež lejā. Mums jau nav tādas lavas zāle. Laini jautā, kā jūs domājat, izcīnīsim? Vot nevis futbola stadionu locos salā, bet lavas zāle. Visiem sportiem. Futbolā ir slavas zāle.
Atbildot laimes jautājumu, hokejā izcīnīsim vietu olimpiskajās spēlēs. Es negribu teikt ar cigāru, bet es saku ar cigāru. Nu, ar cigāru. Nu, īsi. Nu, nevar dzīvot bailēs. Vajag dažreiz būt pārliecībai par saviem spēkiem. Izcīnīsim. Mēs esam, bet kā tu esi? Tā, bija jautājums par investīcijām uz rītdienu. Nu, pagaidām diezgan safe izskatās uz Latvijas izlases pārbaudes spēlēm 2-2 pamatlaiks. Es domāju, ka es Harim pirms spēles rīt prasīšu. Nu, trener, kā mēs šodien nospēlēsim 2-2? Kurš pirmais iemet golu? Vai šodien atspēlējamies mēs vai Somi uz 2-2? Evo, tev jau tagad tur sāk nolādēt. Par to, ka ar cigāru. Nu, bet, nu, es nu, cik nu, nevar raustīties. Dažreiz ir jānotic sev. Es ticu. Ok, tas nākamais. Ir vieglāks ceļš uz olimpiskajām spēlēm. Nekā basītas. Jā. Jā, noteikti hokejiem. Nu, noteikti hokejiem. Nu, beidz. Iepriekš tas vibe, viņš bija citādāks. Pagaidi, atgādini man vēlreiz hokeja izlases pretinieks. Nevar būt, ka es viņus esmu sajaucis. Francija. Brazīlija. Nē, mēs tagad par hokeju tehniku runājam. Nē, nē, es vienkārši tā, lai tu neesi sajaucis. Evo, kas man te notiks? Kaut kas uzkārās. Ātri iemetiet kāds čatā, ar ko mums... Jā, iemetiet. Jo mums, ir, mums bija austrieši, viņas austrieši nomet, mums ir Francija, Ukraina un Japāna. Japāna, man liekas. Nu, kam mēs tur zaudējam? Izstāst man, kam mēs tur zaudējam? Tur nav Bulgāru zemi. Atceries, Francijas izlases iepriekš. Lekok. Uzvarējām. Jā. Uzvarējām. Jā. Jā. Nu... Ko jūs gribat, lai es tagad baidos no Francijas hokeja izlases? Jūs pat tiešām to gribat? Nē, mēs viņus uzvarēsim. Nē, mēs viņus uzvarēsim. Bet... Tā, Francija, Slovēnija, Ukraina. Slovēnija. Ā, bet šī izmainīja. Pareiz mēs ir Slovēnija. Ai, labi, Slovēnija kāds starpība. Tā, Anži Kopitars ir vai nav? Ā, jā, Žopāna arī izņēma ārā, man liekas. Jā, tur izrotējās viss. Nu, vienalga. Vienalga. Es saku, īzi, basītī, bišķiņ sarežģītāk. Tā kā tā. Mēs varam pagrūst Ukrainai vai Francijai. Nu, nevaram. Ukrainai, nē. Nevaram. Daudz ko var, bet to nevar. Daudz ko var izdarīt, jā, bet to patiešām man liekas, ka nevar izdarīt. Tā, man kaut kas uzkārās. Manā... Nē, visu laiku kārtībā es atvainojos. Labi, Dāvids ļoti daudz raksta, es nolasīšu. Nesaprotu, ko to Bunci visu laiku ņem. Tā kā viņu viss sen ir skaidrs, ka nav viņam izlases līmenis. Kuru centru mēs šodien izmantojam viņu vietā? Nākamais jautājums. Mums šodien nespēlēja Vīzbēlis, Melnāksnes, Rihards Bukarts. Un rīt spēlēs. Mm. Nu, Rihards Bukarts nespēlēs droši vien, bet Melnāksnes. Nu, tad uzreiz nākamais jautājums, kurš tad tur centrā, kā tam mēs... Gīnsmēja! Latvijas čempions! Rezultatīvākais ledus hokejists valstī. Kurš būs Latvijas vadošais vārtu sargs pasaules čempionātā? Kā tu domā, vai šis pasaules čempionāts ir tā, kā mums ir stāstījuši? Cilvēki, kas ir strādājuši vai šobrīd strādā par vārdsargu treneriem, ir labi tad, kad atbrauc Elvis, jo vispār nav jādomā. Nu jā, jo padomā priekš, kam tev... Šilovam nav jābrauc. Nu kā, nedomājies atbrauks. Vienkārši iztēlojamies situāciju. Elvis. El, mums ir Dela līgā, Džeks finālā ticis. Stop. Atbrauc Elvis. Ja Elvi neieliek vārtos, spēlē, kurā Elvis grib būt vārtos. Tā, tāpēc, ka trenerim liekas, ka... Tampers čempionāts, sāksim ar to, ja tur Elvim nu, tas bija grūts čempis. Nu, jā. Ja. Nu, es domāju, pagaidi, nu, tā kā, Elvis grib spēlēt pirmo spēli, es domāju, tā, Elvis grib spēlēt atklāšanas maču, treneris saka, nē, man ir cita fiška. Mums ir plāns, un tad Elvis saka, kas ir tavs plāns, jo tas nav mans plāns, un ja nav mans plāns, tad tas nav arī tavs plāns. Saprot, lai tas vibes nesabojājas, man liekas, tur, nu, tad ir Elvis, nu, ir Elvis, un tad tev ir tiešām, tev ir Vācijas čempions. Topošais. Un tev ir Šveicis čempionāta vārdsargs. Ar šādu kolektīvu tu brauc tālāk. Piemēram. Un tad viņi ievaidot lēdz. Vai arī. Viņi čikājās pirms spēles. Tas būtu godīgi. Tas būtu godīgi. Lozāna iemet golu 4-2. Paldies. Piekdien man brīvāks vakars būs. Varēsim skatīties Eirolīgu visi draudzīgi. Jā. Eirolīga ir glābta. Jēj!
Jā, tur spēles beigas jau klāt. Ķēniņš pret Balceru finālā. Skrup, skrup. Es zinu, ka tu teiksi, ka tev ir vienalga, bet tu tad gribi, lai Cīrihu uzvar. Kāpēc? Nu, man tā liekas. Kāpēc? Tāpēc, ka nu, tu tagad gribētu, lai par čempionu kļūš Džeks, kurš spēlē gandrīz 20 minūtes, nevis 2 minūtes. Nē, nu Balceram nav tītuls. Ķēniņš jau šutvar vienu. Ķēniņš tur trīs jau ir pacēlis. Viņš tur Cīrihas arēnā, viņš ir tādā zeltā jau iegravēts trīs vietās. Ķēniņš tur un viņš ir lielajā komandas bildē vēl ģērtuvē, joprojām Ķēniņš. Joprojām. Gudas nākamā dzēsvei, no. Viņam tur ir labi, un kur ir labi, tur ir jāturpina spēlēt. Jādot iespēju Gudim jābeidz ākstīties. Gudis spēlēs. Jā. Iespējams, arī Ivars vienu nospēlēs. No, varbūt, jā. Izklausās jau fārstreč. Un tad visas pārējās spēles nospēlēs Elvis. Pagaidi, es tagad flashscorā uzspiedīšu uz Latvijas hokeja valstsvienības pie fikstūrēm, man jau parādīs kalendāru. Jā, man parādīs. Tur viss ir skaidrs. Tātad. Mēs sākam ar Poliju. Nākamajā dienā mums ir Francija. 11. 12. Mājas. Nu, redz, back to back, te viens spēlē, otrs sēž. Bet tad? Ir Kazahstan. Un tad Kazahstan. Un tad ir Germanija. Es jau redzu sevi 900 sekundēs no rīta pēc trešās spēles. Turnīrs tabula man aizmugurēs. Trīs uzvars, Latvija, pirmā trīs spēlēs, vieta. Trīs uzvars un pirmā bam, bam, bam. Vieta. Uz priekš latvieši. Nu redz, piemēram. Nu skatāmies, kāda ir situācija tālāk turnīra gaitā. Tu jau nezini, kāda situācija. Jā, tas gan. Tas gan. Tad ir back to back Slovākija. Ieliekam puni vārtos, lai notiekās vai nē. Nu, tu čiks pēdējo spēli par tamīšiem nospēlē. Principā, priekš mums ideālā scenārijā spēlē pret ASV, nu, tiešām ideālajā scenārijā. Nu, mēs jau esam nodrošināti. Mēs esam garantējuši ceturtu. Ja tas grafiks tāds ir, Polija, Francija, Kazahstāna, Vācija, Zviedrija, Slovākija un ASV. Un ASV. Vācija, Slovākija, 100 punktu plāno sačikarēt kaut ko turnīrā. Nu tā, punktu daļu dalīšanā. Šis būs baigi, šis būs baigi. Diana ir jautājums ne par hoķi tēmu, bet par vienu no tom mīļākajiem sportistiem. Tu vari uzmanēt, varbūt to mums reizi. Ze Batman. Ze Batman. Kāpēc Zoro. Kāpēc Zoro ir Zoro maska? Deguns kaut kas. Man arī liekas, ka es atzīšos, es nezinu. Es ar tādu esmu spēlējis. Tu esi spēlējis? Nu, ne tik krūti, protams, bet caurspīdīgu. Bet stilīšu tā, ka viņš nav caurspīdīgs, viņš izstās. Nu, jā, tā caurspīdīga aizties drausmē, kas man bija. Izstās tā, 18 gados. Nē, viņiem jau vēl tur galvenāks, man bija tur kaut kādi padiņi vēl 18 gados, kas tādu spēlēja. Bet uzlaboja man court vision. Es labāk mācēju redzēt spēlētājus. Pēc tam, ka es novilku masku. Tā, viss oficiāli. Lozana tika finālā. Spēle galā. Jī! Tas nozīmē, ka svētdienas vakarā es dabūšu diezgan vēl komentēt NHL. Vegas ar Colorado. Būs 11. Vakarā. Paņems 9. Nē, man ir... Paga, kura man beigsies vēlāk? Man ir... Es nevaru, man ir bērns jāved no rīta uz Rīgas arī. Man ir 7. Jābūt jau... Man liekas, ka 7. Vai es tiešām 15. Datumu es nevaru. To es zinu. Sorry. Tur bez autiem. Bez autiem. Tu es tiešām nevaru. Tā, labi. Jā, Mārtiņam ir viedoklis. Par DJ-iem. Neesmu melomāns. Bet jums nelikās baigā bezgalmība. Biju uz visām pasaules čempionāta spēlēm. Tad bija trīs DJ. Visi toči nebija klibi. Te likās, ka vispār hokeja nezaprot. Varbūt piekasos. Viņš izmantoja citu vārdu, bet es teikšu piekasos. Varbūt piekasos, bet alus arī nelīdzēja. Tā dažreiz. Pirmkārt. Es esmu bijis tādā situācijā. Liekās, kā viņš palīdzēs, bet nepalīdz. Nē, pirmkārt. Pamāz mēšu pils alus. Pamāz. Company man. Vajadzēja vairāk. Otrkārt, kad arēnā ir bijis labi DJ. Nu tā, kad... Ja mums ir draugi. Kāži, vispār manā skatījumā vispār ir favorīts numur viens. Tu
Es nezinu, ka es šodien es starp citu vispār kaut kā... es zinu, kāpēc es nedzirdēju šodien mūziku varētu 900 sekundes paņemt. Mēs mums aizskim piedāvājām rītu 900, yeah. rīt aizies 900 sekundēm. Yeah. Atteicās. Bet varbūt pirmdien varēs. Skoties atteicās. Pieklājīgi sakot, atteicās. Vai rīt pēc spēles būs tiešai? Nē, rīt pēc mača nebūs. Es nebūšu Rīgā. Tehniķis nav Rīgā. Es jau gribē. Mēs būtu atbraukuši. Jā, jā. Bet mēs nemākam pogu piespiest. Mm. Tā kā tomēr piespiest tehniķis. Tehniķis negrib 900 sekundes paņemt. Jau nākamais variants. Doties vēl variants, ko šurētu paņemt 900 sekundēs sporta ziņas. Oskars prās, kāds prognozes finālam Šveicē? It īpaši Kasparam, ja būtu jāvēl investoru. Es varētu novadīt par hokeju, bet es varētu tikai stāstīt par baķņu stats. Šveicis finālā. Tom tev būs jāmeklē tagad arhīvu grāmatās. Kad pēdējo reizi vēl kāda komanda Šveicis nacionālajā līgā play-offos ir triumfējusi nezaudējot nevienu maču, jo Cīrihs Lions to izdarīs. Cīrihs Lions neādos Lozannai nevienu spēli. 4-0, 4-0, 4-0. Būtu bija laikos, kad Davos, tad play-offs nespēlē 20. gados. Mana investīcija ir 4-0 Cīriha paņem finālu. Es neticu. Es neticu, jo Lozanna ir pilnīgi cita tipa komanda nekā līdz šim tās, kurām es spēlēts. Tie nav virtuozi. Šitie džeki, viņi iet un viņi met 40 plus metienus. Viņi sit. Viņi, tie mākslinieki vairāk. Tie Kad ir pirmā finālsērijas spēle? 16. aprīlis. Otradien. Baigā pauzu. Nē. Var brūces aplaizīt. Eku Rubīnam saka, jāpiedāva 900 sekundes. Ja? Rubīnam? Kristiānam Rubīnam? Nē, viņš jau brīvs tagad. Tas gan. Ko tu viņš citu darīs? Pasties, Jēkabs arī man piekrīt, ka Cīriha ir neapstādinām mašīna. 4-0. Jēkab, mēs ar tevi esam uz vienu viņu. Tā. Bet Jēkab, tas neizies nevaino mūsu. Jā, tas šis noteikti nav. Es atgādinu, tad, kad es uzmanu investoru brilles, tad tas nav financial advice. Arī par mani. Man tomēr jo vairāk spēļu, jo vairāk piķi ir. 4-0, 4-0, zini, ja? Vispār. Bet tu tā jau esi norāvies laikas viedros. Tev vajag brīvdienu. Nu, šo vakar ir. Tagad. Bet tur būs baigi skaisti. Ja būs 6 spēles sērijā, būs vispār superīgi. Jo 5. sērijas spēle ceturtdienā Šveicē, Cīrihē. Dienu vēlāk Klotenē spēlē Latvijas izlases. Tas ir 15 minūšu brauciens. Un tad vēl dienu vēlāk ir... Lozannā tagad ir fināls sastā spēle, un tiklīdz beigsies fināls sastā spēle tur, uzreiz ir Latvijas izlases mačs. Uzreiz pēc tam ir Latvijas izlases spēle. Nu, vajag pasaulē. A, nē, otrādāk, sorry. Vismiens ir izlases, un tad ir fināls. Bez kā var kausu celt un baigi ievokties. Viss otrāk. Tā kā tur būs noklājies, ja nebūs 4-0. Ja nebūs 4-0. Tā. Smileland rakst. Man ir brīvie līdzekļi. Ļoti labi. Tas ir labi, ja ir brīvie līdzekļi. Tāpēc jautājums tehniķim un tikai vienīgi viņam. Kurš paņems NBA titulu un Stanley? Tehniķi, tev ir jātājums. Bostona? Precizē. Kuru? Ja, kur sporta vēl šobrīd? Es runāju par KP Bostona. KP? KP Bostona. Un Stanley Kaus? Nezu. Cēk arī Bostona? Lai iet Bostonas gads. Boston. Ok, tehniķis ir. Divas parādes pilsētā, kā kādreiz ir bijis. O, šis būtu interesanti. Es Saka domāju, vēsturi. Ka jā. Ja mēs ņemam 4 lielās līgas. Man liekas, ka visreālākie varbūt ir bijis vēl nesnāk, bet man prātā nāk 2000. Gadu sākums New England Patriots un Boston's Red Sox. Baseballs un amerikāņu futbols. Labi, ja mēs... No? Nē, nē. Nē, nozāk. Nē, man vairs nav ko teikt. Tev vairs nav ko teikt. Nē, es vairs pārdomāju. Ok, ok. Nevajag visu teikt, ko domā. Ap Matīs ļoti uztaigu. Pagaidu, Nagati un Broncos nebija? Nē, nebija vienā gadā. Nebija. Denver vienai pagājuši, Avalanche, Colorado. Lakeri un Kingi. Lakeri vienai 2010.
Kad vinnēja Sacramento Kings? Sacramento. Šī tā tev klasika ar sporta ziņā. Šitais ir vienīgais, ko es jau. Tagad es gribu teikt, Los Angeles Kings, es pasaku Sacramento Kings. Diezgan nu, reikā. Es tev saprotu. Paldies. Tampa Bay. Tampa Bay. Lightnings un MLB. Rekur raksta. Jā. Jā. Okay. Bet Matijs jau diezgan bieži uzdod jautājumu, tāpēc viņi nolasīšu. Bet Boston čerbīja kaut kādu šitie nu viens gads, ka viņi visu cēlu, ne? Viņiem taču vīst, nu... Nē, Boston, es domāju, ja mēs tā skatītos vienkārši šajā tūkstošgadē, kur ir visvairāk tituli, tai vajadzētu būt Bostonai, jo viņiem ir beisbolā, viņiem ir seši, man liekas, bija NFL, viņiem Stanley Cups ir bijis, un ir viens tituls NBA līdz šim. Šogad būs vēl. Tāpēc, jā, man liekas, ka Boston ir visvairāk titulu šajā gadsimtā. Man tā liekas, no lielajām pilsētām, tajās četrās līgās. Mm. Labi, to Matīs jautājumus iesāku lasīt un nenolasies. Mēģinu tagad nolasīt viņu līdz galam. Kas vinnēs pirmās divīzijas A grupu, kuras komandas tiks elitēt 25. Gadā? Šeit mēs skatāmies tom tavā virzienā. Pagaidām, jāapskaties vēlreiz. Apskaties vēlreiz. Vai Balinskis spēlē Stanleyā? Nu, ja citi savainosies, tad jā. Ja visi labākie būs ierindā, visi ticamāk, ka nē. Ja savainosies, tad spēlēs. Tā. Dāvis raksta, vai nav gadījumā tā, kad mums čempija sākumā ir vājāka pretinieka, tad mums iet sliktāk? Nē, 17. Gadā bija tieši perfekti. Mēs trīs paņēmām no trim sākumā. Mēs tur sākām čakarēties ar lielajiem, mēs diezgan labi nospēlējām, beigās pēdējā spēlē Vācija. Mm. Nu, bet tur bija tiesneši. O, jo, tiesneši. Man vairāk patīk jautājums, kur Jurčiks Ragan pazudz, un tad nākamais, kur Jurs Savickis pazudz. Pagadīšanās? Vai kāds ir redzējis viņus vienā talpā? Pūrčiks smagan. Jurčiks Ragan nenāk uz basketbola izlases spēlēm tehniķi. Man kaut kā liekas, ka es fanu sektorā viņās redzēju, bet varbūt to tagad izdomāju. Ar Ragans masku? Jā. Neesmu redzējis. Tev liekas, ka nav? Man liekas, es neesmu redzējis ar Ragans masku. Nevienu. Iespējams. Jā, bet pirmā divīzija ir interesanti. Tad es būtu visdrīzāk nofočējis. Tā, kamēr tu skaties pirmo divīziju, Emils par Ločmeli jautā. Vai Ločmels spēlēs? Es teiktu, jā. Nu, es saprotu, ka viņam ir divu spēļu diskvalifikācija. Bet tas nu, ir sviets, es saprotu, ka Harris kaut ko teica, ka tipa, nu, tā kā viņš varētu nu, jādomā, ko un kā. Jā, nu jā, tas ir... Ko tā... Viņa tā kā neņem uz vienu šiem, tāpēc, ka viņam divas spēles jāizliešu. Viņam tas divas spēles kaut kad ir jāizcieš. Viņš nevar viņas izciest, ja viņš nav komandā. Tāpēc jā, es uzskatu, ka Dants... Pārbaud spēles neskaitās? Nē, diemžēl neskaitās. Ai, žēl. Bet Dans Ločmels nebūs. Tā. Rīšārdam jautājums. Kāpēc pēc čomiņiem nerādīja jau rītdienas koeficents uz Latvijas spēli? Tāpēc, lai mēs var izgulēt, lai nepieņemtu sasteigtus lēmumus vēlā vakara stundā uz karstām oglēm, nevajag sliktus lēmumus pieņemt. Rīt no rīta pieņemsim sliktus lēmumus pēc čomiņiem. Kāpēc sliktus uzreiz? Ja ar brīviem līdz... Man tev parādīja savu track record. Brīviem līdziklīšiem ar smaidu. Cipulu Mārtiņu vajag izlasē. Snaipers nepieciešams. Pirmā divīzija. Pirmā divīzija. Nu, aiziet pirmā Ungārija, divīzija. Slovenija, Itālija, Dienvidkoreja, Rumānija un Japāna. Rumānija, paldies par dalību pirmajā divīzijā, bet es tiek, es man liktu, ka Itālija izies ārā. Itālija. Un Ungārija. Es tiek, ka tie izies ārā. Un ne Slovenija, bet Itālija. Veču, ka viņi tur tagad, dažas džekas, kas tur ir Itālijā dzimušas, Šveicē mācījušies hokeju spēlē, tagad viņi nav tikuši Šveicis, U20 izlases, Dito Maso, tur viens tās baigais talents. Tad ir uzreiz sveicināt dzimteniem. Viņam jau ir pasa, viss notiek. Tur ātri viss sakārto. Zini kā, nu Itālijas krūnāja Šveicis, den tur viss ir normāli. Tas ir tagad, es domāju, tur vēl pāris džeki viņiem ir. Viņiem īstenībā labi spēlētāji, ja viņi visu savas salas kopā, tur ir ļoti labi. Ansels raksta, kāpēc šodien bulīšu neuzspēlē. Man šķiet, ka treniņu nolūkos pārbaudas spēlēs uzspēlē vienmēr. Vienmēr neuzspēlē, bet šodien spēles pirmajā periodā arī izlasēja ļoti pietuvinātām personām. Nebija īsti skaidrības, ko atbildēt. Man jautājumi, Evo šodien overtime spēlēs, bulīšu metīs, nu, tikai ja nebeidzās ničā. Vispār labs jautājums.
Bieži noskaidrot. Bet, starp citu, šitā bija ar pirmajām divām spēlēm ar Austriju, ka bija sarunāts, ka pirmajā spēlē nebūs nekā nu, normāls, un otrā Jā. Spēlē būs bullīši un tā tālāk. Bet tā, kā Varbūt pirmajā spēlē bija overtimes un bullīši, tad Haris pateica, ka otrajā spēlē mēs to nedarām. Protams, ka mums to neizšķirtuma overtime un bullīši visu izspēlē. Tā kā, nu, es zinu, kā viņi ir pielāgusi, bet tur bullīši viņi ir izmētājuši overtimes arī uzspēlējuši. Man liekas, ka vairs mēs nedarīsim to, ja vien kāds neuzstās par kaut ko tam līdzīgi. M-Keys, kuru vietu jūs parāt mūs ieguši šī gada čempionu hoķī? Medaļas! Medaļas! Soli uz augšu. Soli uz augšu ir jāspēr. Soli uz augšu. Soli uz augšu. Nekādu bronzu mēs te neaizstāvam. Mēs ejam uz finālu. Mums vajag jaunu brīvdienu. Pa bronzu vairs nedot brīvdienu. Vai ne? Tā. Ka daudz jautājumu sabir. Dāvis raksta, mēs aizskam šodien komentējot. Man likās ļoti gribējās uzkāpt uz ledus. Varbūt, lai nāk uzspēlēt vēl kādu čempi. Nu, mēs aizskas dabūs uzkāpt uz ledus 4. maijā. Kad ir leģendu spēle. Biļets, kuru arī gādāties? Nezinu, jāpamēkā. Domāju, jau tirgo. Pasaporta. Pasaporta piks vai kāds. Leģendu spēle hokejā 4. maijas. Ko mums saka Googlīts, ja mēs darām tā? Baltais galds. Nav vēl. Arēnā Rīga. Masaļisks vārtos. Zem planētas Maskas Simpsons vai Džīnskis. Viņš var iet vārtos? Kas viņam ar to gūži ir? Viņš, nē, nu viņš var iet vārtos. Nu, zin kā. Es nezinu, kas viņam gūž. Es rīt pajautāšu. Tā bišķiņas atraucos par viņu. Kāpēc Simpsons vai Dzinskis nevis es? Kur? Zem planētas. Bet īsimā, Simis varētu būt. Tur bas Simis un basīts, tur taču ir bāze mīra. Jūs zināt, ka es to šo neredzu un neskatos. Pēc, ka viņš piedalās. Viņš zina tās maskas. Jā. Es komentēju NBA tajā laikā katru svētdienu. Bet viņus filmē ātrāk. Tas nav tieši raidē. Jā. Vadzēj! Apzināti, melo, lai gan zin, lai gan viņš zin formātu. Un tad jo viņš viņā piedalās. Un tad, kad filmēja to šov tās divas ar pus nedēļas, kad tu rāvies katru rītu un katru vakaru ziņās, kamēr es čunčināju kokčikus Tenerifē. Tāpēc, ka ierakstīja raidījums pirms tam, un tu jau tik okay. izlidināts. Ok, ok, ok. Tur jau viss ir skaidrs. Un tas jau, labi, no, jā, tur mēs jau šeit. Labi, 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 labi. Tā. Bet kāpēc neviens nesaka, ka tu esi zem tās maskas? Kāds man sakars ar basīti? Ne, Simpsonam ir sakars ar basīti. Simpsons vadīja basketbola raidījumu. Nu, viņš pats spēlē basīti. Vadīja basketbola raidījumu. Pagaid. Ventspilī viņš šeit nespēlē. Trenējās varbūt. Nē, pieaugušo klubā. Tu domā basketbola klubā Ventspils, kad Aivars Lembergs tur, kad piķis nebija problēma. Nē, pagaid. Vai tu domā tā kā jaunatnes līmenī? Tagad level. Jo, zin kā? Nu, pagaid, nu, bet tad jau jaunatnes līmenī, tad jau tāpat tās jūs kungi tikpat labi iesīst. Tu tehniķis joprojām griež. Vairs jau nē. Es domāju, ja Dvinskis būtu balss maskā, kur viņš arī ir, viens no pavadieniem būtu tas basketbols, ka viņš ir ķipa spēlējis. Pagašķis palika baigi interesanti rītā būs jāpēc. Nē, rekurs Simpsons studiju laikā jau bija aizsūtījis CV nolikta, vai neizklausās pēc basketbola spēlētā. Nē, nu. Nav LJBL. Tas, ka tu neaizsūtīji CV, nenozīmē, ka tas nevarēja būt arī tu. Lai gan! Lai gan! Viņam nav LJBL licens. Artūrs Strelnieks, es iespējams kļūdos, bet man liekas, ka es nekļūdos. Artūrs Strelnieks savā laikā bija rezultatīvākais LBL spēlētājs pārstāvot ķēzarmiešu. Pirms tās sezonas viņš bija rezultatīvākais LBL 2 spēlējot rojā. Un tad viņš paralēli strādāja pa naktīm. Rojā. Jā. Kas ir? Rojā? Nē, viskār, man tādu labu incentu uzsvaru uzliku. Uz ko es uzliku? Tā kā rojā. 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 Ok. Lārkališ. Visi tāds dvinci. Tā kā viņš spēlēja basītu, viņš paralēli kaut ko līdzīgi strādāja. Nē, man liekas, ka Simpsons ar basketbolu man tomēr kā basketbola apskatu vadītājs vairāk saistās. Matīs raksta. Mans tētis nav ar hokeju uz tu un paprasīja, vai Baķi neiegūs Stanley kausu. Atbildēja, ka jā. Saki, ka tu atbildēji, ka jā. Īstā atbilde uz šo jautājumu ir pagaidām nē. Pagaidām vēl nē. Ziemeļamerika vienkārši širminātoram
vēl nav gatava. Vā, rekordu īsumā par hokeja spēli Gustavam. Vai pirms trešajiem vārtiem bija noraidījums? To arī pirms tam es ievēroju, ka rakstīja. Ekli bija tas, kas nokrita, vai ne? Pirms Somijas trešajiem vārtiem. Man, ka Haralds Ekli bija tas, kurš nojājās. No man skatu punktu izties, ka nē. Ka viņi vienkārši nost. Hokeja spēles noteikumu. Cīņa. Teic, ka reģionālajā basketbola līgā Madonai 24 uzvaras un nevienu zaudējumu. Normāli. Jā, tur noraidījums, es teiktu, nebija. Tā, Trālmaks, kur viņš ir? Viņam ir pārspēles Čehijā. Nu, tur ir Čehijas fenomens, kad pagaidi, ka man izspēlē otrā līga, tā pirmie gaida, gaida, tagad spēlēs. Tā, ko Vatņika veido regulārā sezonā līdz vasaras sākumam? Piemēram, ka tas ir pa KHL. Viņam ir gara regulārā sezona šogad. Vai tad jā? Es nezinu. Šobos. Jākaps raksta, Jākaps uzraksta. Cik gara viņam ir tā sezona. Jā, bet Traumakam ir pārspēles. Tā kā viņš vēl būs. Rītā būs Vītols. Vītols būs vārtos. Kā tu domā, Velbergam ir jādod? Ko? Spēlēt vai lai trenējās tikai? Velbergam? Jā. Es domāju, ka nevajag dot spēlēt. Nu, viņš ir ļoti labs sezonu aizdīs, viņš strādā procesā, viņš bauda procesu, viss notiekās, viņš ir izlasē, apbružājās, un viņš, viņam vēl jāaiziet, ir pāris posmiņi, tā kā tam visam cauri. Nevajag. O, pasties, Širminātors sporta studijā ir pateicis, ka Somijā drīkst pats savus sponsors piesaistīt un likt uz šortiem. Rihardam Pukartam tātad jābrauc spēlēt uz Somiju. Viņam starcī bija piedāvājums. Somijā. Somijā? Mm. Nu, kāpēc vēl nav izmantots, gribas teikt? Viņš norakstīja Somiju. Cik liels tos logo var likt? Būtu interesanti paeksperimentēt ar to plāci un tiem šortiem. Tas ir tā kā mans mīļākais NBA joks, ko ir izspēlējuši divi spēlētāji ar uzvārdu White un Dick, ka viņa formā apmainījās. Ne, vai Blacks bija? Kurš te bija? White Dicks vai Black Dicks? Orlando Magics ar... Black Dicks. Black Dicks, Black jā. Dicks, jā. Tas bija labs notikums. Peltonens gan jau kādu paņems. Man vēl patīk, kā viņi pirms tam vēl runāja, ka viņi teica, evo, zini, kāds būtu prikals, ja mēs tā krākliem apmainītos, sanāk Black Dicks. To vēl redzēt. Jā, tas tieši ir piefilmēts. Tas ir tiešām labs. Bet man mīļākais no NBA šajā nedēļā laikam tomēr bija Čikāgas Bulls pret uzbrukums pret New York Knickerbockeriem. Double dunks, miss double dunk? Double dunks, jā. Es tev prām pēc tam parādīšu. Tas ir tikai, ja mēstrija tā ietu uzbrukumā. Bez, nu, kad aizsargi nav, kas notiktu basketbola spēlē. Ideāli. Tā, kā šobrīd Čempionu līga futbolā patīk? Nu, grūti patīk, mēs tagad neskatāmies. Tāpēc jāuzmatā vismas ats rezultātiem. Oi, Froland vinnēja dzīri. 1-2. Barsa PSG 3-2. Man likās, ka nevar divas dienas Atletico. Pēc kārtas būt rezultatīvu māču. Atletico ar Dortmund 2-0. Futbolā ir sapratuši, ka jāsit vārti. O, oh, cik viegli rīt ziņas būs salikt 90 sekundes un pirmais bloks jā, ir gatavs. Tad es zinu jau otro bloku, kāds būs. Man šodien bija TV3 sporta ziņas no arēnas tiešraidē. O, kā gāja. Kā man caustiņas? Paldies, izdarīju. Jā. Es kādreiz uzlādēju viņus. Paldies. Es savējās nebiju uzlādējis. Jā. To es sapratu. Vienam no mums bija tieši raida. Jā, tas nebija tas, ka maustiņas bija uzlādēts. Jā. Bet es... operators vēlējās tiešai no trešā stāva. Mums bija laiks, mēs aizgājām uz trešo stāvu. Jā, jūs iš trešajā, nu. Mēs taisījām no trešā stāva un mēs taisījām tur, kur sēž visi žurnālisti. Respektīvi. Bija Toļiks, bija visa gvārda. Un jā. Es tur stāvu blakus un ziņas novedu. Un es saņēmu uzslavus par to, ka tas ir Džeksa, to es saprotu. Viņš paņem naudu par intervijām lejā un vēl paņem naudu par ziņām. Meister. Pieredzējušie kolēģi man izteica komplements. Skaudība tā jau bija, skaudība jau bija. Cilvēks zina. Tur tu uzreiz sāk skēmot pašu. Kāš to mēs varētu optimizēt? Žalds. Tā. Nu, kas mums te vēl ir īsmā, vajadzētu sākt jau... Jāsāk pamazām apaļoties, es atzīšos. Jā, ir jāsāk pamazām apaļoties. Saspiežam īkšķīšu uz augšu. Jā, noteikti. Cik mums par skatījumu šobrīd ir? Es nerunāju, ka nerādu. 355 pagaidām esam cilvēki, liekas, kopā.
Ar mums trījiem 358. Tā pastīsimies, ja uzspiežu ar fresh. Vai kāds paklausīja man un piespiedīšu? Jā, kāds paklausīja. Bija 60, tagad ir 81 īkšķīts uz augšu. Rīt, Latvija ar Somiju vēlreiz. Prr. Man goda vārds liekas, ka tā spēle atkal noslēgsies nešķirt. Nav tā, ka Soma baigi pārliecināja. Un tā ir arī jā, komanda, kas ir ceļa sākumā. Soma baigi lēni, ne? Man viņi tikai šausmīgi noguruši. Jā, ne, viņiem zikā tā meistarība izlēna ārā. Protams, bet divas dienas pēc kārtas varētu viņus slānīt. Bet cik viņi dusmīgi bija, ka tik vēl beidzās spēle, viņš šmīgi nevarēs īsti nopirkt. Tas jau vēl pamainīsies tev. Pieņem, tā viņi vēl... Tā viņi būs vēl dusmīgāki. Ai... Matīsam ne par hokeju jautājums, vai Sasks kļūs par RC čempionu. Nu, grūti spriest. Nu, viņš būs no tiem, kurš centīsies to izdarīt. Tie piloti, kas to cenšas izdarīt, tā mērtiecīgi... Man, viņa fokus ir divi VRC posmi. Divi VRC posmi? Viņa plāns jau bija puli okay. Aizstartē. Okay. Un labi. Ja tar izdodas visu izdarīt, kā vajag izdarīt, tad tas ir ceļš, kā viņš jau mēģinā pielaust. Jūs to doķi nesat redzējuši? Nē. Es ar vēl neesmu. Dāvis raksts, ka rīt būs Šerminātoru diena. Esot labi tā doķina, es neesmu redzējis, bet esot tiešām labi. Šerminātoru diena katru dienu. Go 3 ar var nostīties, vai tikai TTV plus? Kas ir ar tev? Tu esi kaut kāds sadarījums? Viņš ir pārdevies. Protams, ka viņš sakārtojas. Etu? Nē, nu. Ko, nopietni? Viņš ar Go 3 kodiņu nevar sarunāt. Nē, nu to es... To face-offs dabūs. Dabū Go 3 kodiņu face-offam lūdzu. Tā. Kā tu filmēsies kādā no tiem raidījumiem? Ak, Dievs, kā es gribētu, kaut kādā varētu uzaicināt, kad viņi satiekas? Nē, tev vajag kādā tajā mīles šovā. Nē, viņi vajag kaut kādā tajā mīles šovā. Nē, man jau kaut kāda ģimene. Pagaidu saforu. Slavenības bez filtra, tu to domā. Tu baigi insanti viņiem būs skatīties, ka es sešu pie datora. Nu, pagaidu. Kaut ko producenti izdomās. Producenti kaut ko izdomās, nesatraucies. Nē, vispirms viņiem jāgaid, pagaidām viņiem būs jāgaid, kamēr es izsēdēšu datoru, un tad skatīsies atlikšo laiku, vai viņi var iespies kaut kur. Pasties, Dāvis raksts, ka mums vajadzētu komentēt F1. Labi, man tur bija sirsnība, priekšā es neredzēju, šeit vajadzētu jums komentēt, es mums būtu jautri, es domāju, vot šitā uzdirst par komentēšanu, manu nečam. F1. All good. Ātrums kartēs saucās filmu, paldies, jā. Man patīk, ka Sasks bija atnācis. Viņš bija atnācis, lai promotētu filmu pie Egonu Star FM interviju. Un Egons, nu te Egons stilā, zin kā, Egons tos jautājums, viņš izdomā, viņš baigi nefiltrē. Tā kā laik tā, ne, viņš uzdod. Viņš tā, Ātrums kartē, a kāpēc ne Sasks kartē? Oh, Jesus, ok. Bet nav slikts jautājums. Sasks. Es neatrodu, es sāku svieties, es tādu vēl vairs neatrodu. Bet nav slikts jautājums. Vai tas ir gada žurnaļuga? Tas ir gada žurnaļuga. Īstībā ir Egons. Tā, Kulda Razgals noiets etaps būtībā abi Kuldas. Kulda jau tagad atkal studēs, sapratēm. Kulda studē atkal. Biznesam pieeja. Viņš cīnās, kā saka, Čehijā, viss notiek. Bet, nu, viņš, teiksim, man būtu bijis interesanti pastīties, kā viņš izskatās uz izdilas fonu. Bet... Sestdien arēnā ir floorball fināla diena, ne? 14. man liekas, svētdien. 14. svētdien? Jā. Es varu izmaurēt aizķēpot pastīties, ka tur notiek ar pasauli. Tiešām? Okay. Turpēc labs pasaulis. Tas es zinu. Kur no VRC braucējiem jūs gribētu fleksi tanāku? Es godu vārds neesmu dzirdējis ne ar vienu interviju, tā lai es zinātu, ar kur man gribētu tev saprināties. Nu, tu tanāku, droši vien tāpēc, ka jā, ka Igaunis. Rovan per, zin kā viņš jau letiņš. Savējais, bez mums nevarētu. Mm, 30. aprīlī tomēr, 13. būs. Jā, ok. Vai Girgensons vēl kādreiz uzvilks Latvijas izlases krāklu pasaules čempionātā? Jā, šajā. Vai arī vienkārši kā tribīnēs arī var uzvilkt Latvijas izlases krāklu? Šī tā labi izēno jautājumu, ja viņš nekad neuzspēlēm pazaušu čempionus vairāk nekad. Oi, nu ko, jaunieši, paldies jums visiem, ka bijāt šajā vakarā kopā ar mums. Uz priekšu latviešu, lai visiem sauc smiedziņš. Uz priekšu latviešu, un spolko
nostājamies. Šis ir kaut kas citādāk. Šis ir vienkārši wow. Jā. Tās emocijas. Nu ko, rīt skatāmies atkal Latviju pret Somiju, kanālā TV6. Laiks tas pats? Jā. Šodien atbraucu uz arēnu, domāju, ka spēle sākās citā laikā. Kā ir, tā ir. Nu, labi, ka es domāju, ka spēle sāksies pusstundu ātrāk nekā savādāk būtu bijis otrādi sliktāk. Bet, nu ko, rīt pret Somiju, mēneša beigās pret Šveici izbraukumā divas spēles, un tad jau... Norvēja. Norvēja, mājās. Un tur leģendu spēle ar Edžu Masaiski kastē. Nu tā, bet mēs ar jums Facebookiņā tiekamies nākamnedēļ. Čau visiem! Čau!